Oh, how are you? Very nice. They know you. He says, probably in English, we say good day, but in English I don't know. We say good day. Good day. My name is Janis and Zrenars. I know. Yes. So 2 years ago, together walking. Yes. Together, yes. The big man. Big man. So my name is Clemens. Clemens. From Korea. Nice to meet you. But you are living in Austria. Austria and Korea. And Korea. Okay. I'm a professor in Korea. And then doctor architect. How are you? Nenokārto vīzu ar Azerbaidžānu. Nu, vienkārši viņš domāja, ka kāds cits to kārto, izrādās, ka viņam tas bija pašam jādara. Un Igauni, kur ir? Igauni? Jā. Labs jautājums. Labs jautājums, karogs ir? Kur karogs ir? Ārā, pie tur bija. Ā. Man kāds, ka kaut kur es viņus manīju, uz Igauņus. Un kur viņa tas ir? Kur viņa ir tagad sprīt, es nezinu. Jā, tas vēl kāds laikā bija. Un kur cauna? Ārā. Last month, June, Albania, Kosovo. Viņš bija šitajos visos te, tagad ir Latvija, un tad viņš brauks uz Ungu, tad viņš nākamais ir Polija, Ungārija, Romānija. Tunisija, Turkija, Borko Cancel, tad Slovakija, Poland, Egypt. But these are like similar to these plein airs. You look in catalogs. Ko? Catalogs. Tas ir Latvijā, katalog. Tas tur ir Latvijā, tur ir pagājuši. Anes. Aizpagājuši gadu laikā. Smok. He says nice. Video. Tā. Sēž no TNT strādā. Check house. Karbināt gāju. Vilnas Bulovs nevar izvēlties, ko grib. Kad pas pusstundi izvēlas. Nav izliepīgs. Es piekāju uzreiz izliet. Man ir tāda fiksi gāja. Tā, pēc, tā nevar ieraudīt, skatās. Es nevar neatradīs. Es tu domā, tikai ilgi. Filme. Tā es tur rēķināju, vēl izrādās 20 centīm, tas bija atsevišķi 40. Ā, dabūju vēl piemaksāt, jā? Pēc lats beigās samaksā, jā? Es kopā kafiju paņēmu. 5-20 no kafijas arī. Ā. Ko beigās paņēmi? Jā, viņš arī atnāks. Jā, es redzēju, ka viņš ingrāja. Es paņēmu zupu, mazo porciju un kaut kādu tur, nezinu, kaut kādu vīstas gaļu. Ā, tu vēl zupu, ka vīstas gaļas nāk? Ā, tad būs daudz, jā? Mazo porciju, nezinu, ka zupu vēlas neņēmu. Nu, protams. Man tie viņi, man liekas, nevienu. Kas tur var prāvāši, tur vēl kās. Filmē? Jā. Gulaša zupa. Kāda? Mazā porcija gulaša zupa. Ā, gulaša. Nu, tipā hungāru. Asa? Pipa arī klāt, bet mazliet. Mazliet tās. Ūdeni nevajag dzēst klāt. Es mēdzu asāks vārī. Man patīk, man onkls un taisīja šito ar tādā grūbu tādu. Bet aso taisīja. Es viņu, nu, vienmēr, ka savārī. Es litru ūdeni bakām stāvēju, man litrs ūdeni stāvēju, es ēdu, uzēju ūdeni visu, jo viņi zavadāk ieejās nevarēja. Un tad es saprotu, kas ir ass, jo es zinu, kas ir ass, jā. Skandināvu kaut kāds tur, es paņēmu ar kāds karbināti. Tu pietu Lotos tā kā iekļāvis? Karbināti, es pietu Lotos iekļāvis, jā. Ar visu salīņu? Jā, jā. Ar visu salīņu? Un šis
Otrais un tas, jā? Šitas ir 3,50. Tad mērķis 50 santīm. Un prasīja mērķis vēl vajag. Saka, nu, vai gribēju, es gribēju skabo krējumu. Viņiem skabēs krējumus tur nebija. Un tā mērķis maksā 50 santīm. Bet var, bez, kur mērķis jau bija? Ah, šitā būtu mērķis klāt. Nu, tur mērķis arī atsevišķi. Nē, šitā. Es arī gribu ņem, bet 50 santīm ir beigās 40 augstās. Jā, vai, un te zem, tu šo vēl kaut ko. Nu, varē to mērķis, varē to mērķis neņemt īstenībā. Nē, es kā domāju, neņem, bet domāju, liek savs. Es domāju, ka nevajag. Es tev iedošu mērķi, man pietrūkst, varbūt. Nē, es jau paņēmu arī. Ah. Tā kā, nu. Bet, bet pa divu lāti jau tur nekas nesanāk. Kāpēc? Paņem vai kotleti paņem? Nē, vienu kotleti. Nē, kotleti ar karpiļiem. Kvaršs nekad pat sanāk, paņēma tur iekšā. Ah, nē, es domāju, bez... nu, pa to vienu kuponu, nu kā, vienu ēdienu reizi. Jā, var. Divu lāti brokas. Nē, brokoju var, bet viens nu. Ēdienas sanāk tur tev. Tagad ieraudzīju, ka man šķīja uzbeigts. Būs jāpasot vēlreiz. Es vienkārši nevaru apēst pēdējo gabuliņu. Pa daudz? Būs jāprasa, lai nes vēlreiz. Paj, paj, viss filēs vienkārši. Un tas izmaksāja, mēram. Šī te porcija 3 lati maksā. 3 lati. Labi. Lai tā būtu. Pietiks. Kas kafija, Johai, tiek? Kāpēc nav trauciņš tie, kā viņi saucās? Puto plast, kas, nu, ka rokas netaš. Jā, tie paši. Šitā jādīgi divos. Es biju savu toletē. Tāds, kas ir vajag pieņemt. Nē, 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 pirmā ir ļoti pieņemama. Ļoti var, nekā nē. Tur iekšā roka papīrs un tolets papīrs. Pieņemt. Es domāju, ka var aiziet arī uz fontēnu. Aiziet. Tur ir normāla atteira, ūdiņa nolaižamā, viss pārējais. Sūtēs ūdens rokām. Nu, tu tev vajag podu, vai nevajag? Nu? Tā. Tu tagad iemūžini notikumus? Protams. Vajag taču bišķi. Tev ir tāds uzdevums? Nē, nav uzdevums. Tā ir tava radošā pieeja. Es vienkārši man patīk vienkārši piefiksēt visu. Ikā, nu tādu momentu. Pēc tam pasties, man baigi labi toreiz bija. Jā, jā. Ja sāk to darīt, tad šo to var ieraudzīt savādāk. Tā. Lūgu glazno, jā. Tagad... Mans epikējums. Jūra. Iepājas jūrmā. Šitādas gribētu, šitādas. Kurš saule, gribētu tāt, saulaini bildi uztaisīt. Mākoņi nekādi īpaši nav, to var piezīmēt. Paties, man patīk, ka tā viss tā mala tāda zaļgana un tumša tā saule. Super, jāstaisa. Jāmeļņu uztaisīt, redzies, kas sanāks. Tā, es beidzu glaznot un glazni. Tā. Nezinu, cik daudz stundas es glaznoju. 6 sāk, 10 ir. Baigi daudz, baigi daudz.